hokeja minūtē. 13. māja diena Latvijas hokeja valstsvienība aizvadīja ar treniņiem, gatavojoties rītdienas spēlē ar Itālijas izlasi. Kā jau katru čempionātu, šodien tika rīkota oficiālā komandas bildēšana, kurā piedalījās spēlētāji un komandas personāli. Rodrigo Abos spēlē ar Šveices izlasi, guva traumu un, diemžēl, šo čempionātu turpināt vairs nevarēs. Šovakar Latvijas izlase dosies uz vakariņā, nezinu, vai būtu pica? Nezinu, vai būs pica, bet steiks noteikti būs arī tāpat arī. Kopā ir jānosliņ un jādod tālāk.